Lai izstrādātu bērnu Nordea Banku DCH studiju, šogad svētkos ir nolēmusi uzveikt pārēšanos. Kā? Ar īpašo svētku treniņu programmu. Ņemam dāvanu kastes un sākam! Tātad, ja mēs esam plašā ģimenes lokā un mums ir ļoti karsta dāvana, mēs varam uzspēlēt spēli karstā dāvana. Iesēžamies un tad mēs ļoti ātri mēs sākam aiziet. Hop! Pa vienam! Un skrien atpakaļ, piesit nākamajam, un mēs ejam pa aplīni. Labā, hop, jā, nākamais. Un pašās beigās, jūs jau ziniet, ka eglīte ir, pats svarīgākais ir nolikt dāvanu pie eglītes. Jā, super malač, karsts skais, jūtam dibeni, jūtam kājas. Super, mēs jūtam dibeni, jūtam kājas, mums ir karstā dāvana. Malač, bam!